tuviešu tautas pasaka Adigana dēli. Kalna nogāzē vecos laikos dzīvoja sirpgalvis Adigans. Viņam bija 9 dēli, visi slaveni mednieki. Turpat netālu mit arī šīs zemes Hans, dzelteno stepju saimnieks. Notika, ka Hanu piemeklēja lielas bēdas, pazuda viņa visjaunākā, visskaistākā meita. Ļaudis salasījušies pie Hana jurtas, sprieda un pārsprieda, kā atrast pazudušo. Te visiem priekšā iznāca vārks vecītis un teica, Vareno Han, jūsu visjaunāko, visskaistāko meitu varētu atrast vienīgi vecā Adigana dēli. Aizsūtiet pie Adigana kalpus ar dāvanām, ataiciniet viņus pie sevis un tad lūdziet palīdzību. Hans tā arī izdarīja. Ar lielu godu savā jurtā uzņēma vecu Adiganu, labi pacienāja un sāka stāstīt. Pazuda mana visjaunākā, visskaistākā meita. Viņu atrast varēšot vienīgi tevi dēli, palīdzi. Tam, kas meitu dabūs rokā, atdošu viņu par sievu. Neliekšu daļu bagātības, ne lopus no saviem ganāmpulkiem. Labi, Vareno Han, parunāšu ar dēliem, atbildēja Adigans un atgriezās apmetnē. Pasaucis dēlus, tēvs katram deva pa pultei un afaicājās, ko viņi protot un cik veikli esot. Visi 9 nāca pēc kārtas un bultu ņemot vecākais dēls teica, es varu izsekot pēdas pat kukainītim. Es spēju ieraudzīt adatu zemes un debesis malā, kā bērti nobēra otras dēls. Es jaudāju pacelt vislielāko jaku un aiznest uz pasaules malu. Skaldīt noskaldīja trešais dēls. Es vienā rāvienā uzrāpjos pašā augstākajā klintī, bilda ceturtais dēls. Es izrauju žagatais palvas no astes, ka šī nu to ir nemana, lēni vilka caur zobiem piektais dēls. Es tik prasmīgi šauju, ka trāpu acī jebkuram zvēram, vienalga, kur tas atrastos. Taču tavu bultu, tēvs, sargāšu, velti to neizniekošu, solījās sestais dēls. Es uztvertu pat akmeni, ja tas kristu kaut no debesīm, tā stāstīja septītais dēls. Es spēju uzcelt vienā mirklī tik lielu būdu, ka tajā var novietot pat Hana jurtu, skaļi nodārdināja astotais dēls. Es izrokoju zem zemes ātrāk par kurmi. No vecākajiem brāļiem darbos atpalika jaunākais. Noklausījies dēlus, Adigans teica, katrs atsevišķi jūs neko lielu nespējat paveikt, bet visi kopā esat liels spēks. Dzīvojiet draudzīgi un saticīgi, un jums dzīvē vienmēr veiksies. Tikko nāku no Hana, viņam pazudusi visjaunākā, visskaistākā meita. Palīdziet viņu dabūt rokā. Kurš meitu atradīs, tam Hans viņu atdos par sievu. Adigana dēli bija ar mieru sameklēt Hana meitu. Vecākais dēls kopā ar brāļiem devās pa pēdām Hana meitai. Pēdas aizveda pie liela balta akmens un tur nozuda. Šeit Hana meita ir pacelta debesīs, teica vecākais. Otrs brālis pielika plaukstu pie acīm, apskatījās apkārt un iesaucās. Dienvidos zemes un debesis malā redzu milzīgā un ļaunā putna Anhereti ligzdu. Tajā varu sazīmēt meitenes galvu. Trešais brālis saņēma visus 8 brāļus rokās un uznesa augstās klints pakājē. Tur ceturtais brālis uzsēdināja 5. brāli sev uz kamiešiem un pacēlās klints virsotnē. Piektais Adigana dēls tik klusi izrāva meiteni no ligzdas, ka plēsīgie putnēni, kas tobrīt vieni atradās ligzdā, neko nemanīja. Pēkšņi parādījās pats briesmīgais Hanhereti, sagrāba abus brāļus, meiteni un uznisa augstu debesīs. Tad sestais brālis izrāva tēva bultu un pāršāva putnam vidējo nagu. Plēsoņais sāpēm iebraicās un palaida vaļā gūstekņus. Brāļi lejā baidījās, ka šie 3 krītot pret akmeņiem nenositas. Taču pretī izskrēja 7. brālis un pie pašas zemes, būdams izturīgs, uztvēra visus 3 savās rokās. Hanhereti saniknots metās zemē, gribēdams visus noknābt.
Vienā mirklī astotais brālis uzcēla lielu būdu un visi tur paslēpās. Bet putns nejauk tik ķērdams lidinājās tai apkārt. Lai izglābtos no ļaunā putna, jaunākais brālis aši izraka pazemes eju un aizveda visus projām. Hans gauži priecājās, redzot meitu sveiku un veselu. Deviņādi gana dēli bija glābuši Hana meitu. Ja kaut viena no viņiem nebijis, meita būtu pagalam. Hans atļāva meitei izvēlēties pašai sev vīru. Viņai patika jaunākais dēls. Viņš tad arī kļuva Hana znots. Adigans drīz nomira, bet dēli dzīvoja draudzīgi.